Re, viss ēters ir te! Asistentu nav, izdegšana neizbēgama, valsts un pašvaldību pakalpojumi nesasniedz mērķi. Tās ir vien dažas no redzamākajām problēmām, ko sabiedriskie mediji kopā ar pētnieciskā žurnālistikas centru Re Baltika izgaismoja kopīgā pētījumā mūžīgie bērni. Kā resursus tērēt jēgpilni, lai šiem bērniem viņu vecākiem nodrošinātu sociālu un ekonomisku aktīvu dzīvi? Atbildes uz šiem jautājumiem sola tuvāko 2 mēnešu laikā un vairāk stāstīs Vitāna Strata. Bērnu vecāki, asistenti, valsts ierēdņi, pašvaldību darbinieki un politiķi. Viņi visi reizi nedēļā turpmāk tiksies īpaši izveidotā inovācijas laboratorijā. Vietā, kurā meklēs risinājumus asistentu dienas centru un vēl citām problēmām, kādas spilgt izgaismoja Latvijas televīzijas, Latvijas radio un pētnieciskā žurnālistikas centra Re Baltika, kopā veiktais pētījums mūžīgie bērni. Paši bērni gan šoreiz līdzi nav paņemti, bet to, kāda ir šo ģimeņu ikdiena, demonstrē ar mūsu sagatavoto sižetu palīdzību. Vecāku iniciatīvas grupas mēs negribam izdegt dalībnieces. Pagaidām vēl ar zinām piesardzību gaida kādus rezultātus. Šis ir kaut kas jauns, tad varbūt arī ir vērts pamēģināt, bet tādas lielas cerības man noteikti. Forma šoreiz atšķiršoties no darba grupām vai saimas komisijas sēdēm, kurās mammas piedalījušās neskaitāmas reizes. Vismaz šādā sastāvā noteikti neviena darba grupa vēl nav bijusi, saka Vīneta Grigāne Drande, kuras dēlam Jēkabam kopš dzimšanas ir bērnu cerebrālā trieka. Tā iemesla dēļ es arī teicu jā, ka es meklēšu laiku, lai šeit būtu un lai skatītos, kā tas attīstās tālāk, jo es domāju, ka mēs kā vecāki esam gatavi izmantot jebkuras metodes, lai sasniegtu mērķi, un mēs esam gatavi nākt arī pretī šai iniciatīvai, un mēs tiešām ļoti ceram, ka vismaz pa mazam pilienam šī sistēma lēnām mainīsies un sasniegs tos rezultātus, uz ko mēs visi ejam un ceram. Jāpiebilst, ka problēmas labklājības ministrijai ir zināmas gadiem, un līdz šim bijis tā, ka nauda daudziem pakalpojumiem ir atvēlēta, bet ne visiem šie pakalpojumi ir vajadzīgi un ne visiem vienlīdz pieejami. Šoreiz sarunās visiem kopā sola sniegt atbalstu pēc būtības. Arī pieeja ir savādāk, tā nav saruna vienkārši pie galda, bet gan, kā jau noteikti, pēc tam tiks parādīts un izstāstīts un visi tie dizaina veidi, kādā šī laboratorija strādā, jo tā ir tiešām tāda jauna inovatīva pieeja. Mēs tiešām ceram, ka beidzoties laboratorijā mēs arī saņemsim priekšlikumus, kuri tiešām būs ieviešami un īstenojami dzīvē. Potenciālajiem risinājumiem jābūt pēc 2 mēnešiem, bet tad tos vēl testēšot praksē. Tāpat tās rezultātā būs vajadzīgs vai nu grozījumu likumā, vai nu ministru kabineta noteikumos, tāpat tās būs vajadzīga budžeta līnija, tāpat tās būs vajadzīga apmācīt darbinieki, kas to var darīt, būs vajadzīgi sociālie darbinieki, kas to varēs ieviest. Bet tad mēs zināsim, kādā veidā, kādā secībā, cik daudz, kam, kas. Tās prasīšot zināmu laiku, tomēr tika vērienīga valsts pārvaldes resursu pārskatīšana līdz šim vēl nesot notikusi. Vitāna Strate, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.